Šobrīd Latvijā mainīgs mākoņu daudzums vietām, Kurzemē un arī valsts centrālajā daļā ganās pa kādam lietus mākonim un piekrastē jau jūtami pastiprinās dienvidrietumu puses vējš līdz 12-17 metriem sekundē. Un gaisa temperatūra šobrīd no 12 līdz 16 grādiem. Bet dienas laikā daudz viet ir gaidāms brāzmains dienvidrietumu vējš, stiprākās vēja brāzmas Kurzemes piekrastē pie jūras, kur vējš var pastiprināties līdz 20-22 metriem sekundē, bet arī citviet līdz 15-20 metriem sekundē. Dienā brīžiem starp mākoņiem uzspīdēs saule, tomēr daudz viet ir gaidāms arī lietus. Un vietām lietum pievienosies arī pērkona negaiss. Negaisa laikā jārēķinās, ka kļūs brāzmaināks vējš, iespējama krusa un brīžiem arī stiprāk līs. Vēsāka diena Kurzemē 18-19 grādi, bet citviet līdz 20-24 grādiem. Rīgā šobrīd mainīgs mākoņu daudzums, gaisa temperatūra 15, dienā līdz 20-22 grādiem. Un arī dienā ik pa brīdim starp mākoņiem uzspīdēs saule, tomēr jārēķinās dienas vidū ar īslaicīgu lietu un pēcpusdienā iespējams arī pērkona negaiss. Dziesmu un deju svētku dalībniekiem noteikti jāpadomā par kādu lietus jaku.